Tie ir absolūti neaizmirstami mirkļi, kad es vienojos patiesībā tādā kopīgā meditācijā ar publiku. Un man katrs cilvēks publikā, tiešām katrs ir ļoti, ļoti svarīgs. Un tanī brīdī, kad mēs esam visi kopā, vai tie ir desmiti, vai simti, vai tūkstoši, notiek kaut kas maģisks. Un to maģiju mēs piedzīvojam arī šodien. No rīta ceļoties agri no rīta bija nelielas šaubas, vai varbūt miegs vērtīgāks, bet no atnākot viennozīmīgi skaidrs bija tā vērts.